Šķaunes ciems Krāslavas novadā atrodas burtiski blakus Latvijas-Baltkrievijas robežai. Nesen vietējais mednieks meža kamerā zvēru piebarošanas vietā pamanīja kārtējos nelegālos robežas šķērsotājus. Nu, viņš, protams, reiz pateicam pašvaldības policijā, viņi nodauta informāciju robežsargiem. Un nākamā bilde jau bija robežsargi. Tas taču jau notiek 3 gadus pēc kārtas jau. Jau cilvēki jau pie to pierāduši. Iedzīvotāji ir regulārā saziņā ar valsts robežsardzi un citiem atbildīgajiem dienestiem. Vairāk par migrantu plūsmas svārstībām uztrauc ekonomiska un sadzīviska rakstura jautājumi. Mēs īpaši nejūtam. Kaut kā mēs jums tā kā grob vietā ir tagad. Školu likvidēta 22. Gadā. Pasta nodaļas nav, felčeras punkta nav arī. Gribētos, ka, ja būtu darba vietas, būtu jaunieši šeit uz vietas. Migranti robežu lielākoties šķērso vietās, kur žogam ir tehniski vārti vai veikti remontdarbi, pārigāš kokus un izmanto instrumentus. Pērnā gada pieredze liecina, ka lielākā krīze bija vasaras nogalē, arī šobrīd tendences ir līdzīgas. Laika apstākļi ir piemērotākie, personas var ilgāk uzturēties kaut kur slēptā veidā un pēc tam mēģināt meklēt tos brīžus, kad izsprukt cauri. Varētu tikt ietekmēts arī saistībā ar geopolitisko situāciju izmaiņām. Šogad no nelegālas valsts robežas šķērsošanas atturētas vairāk nekā 3700 personas, no kurām jūnijā 455, bet jūlijā jau 1045, augusta sākumā vairāk nekā 80. Gatavojoties situācijas sāsinājumam piesaistīti papildspēki 20 speciālisti no Lietuvas un Igaunijas. Šķauni ir viens no arī karstajiem punktiem jāsaka, tā kā mēs atrodamies praktiski uz pašas līnijas. Kontrolu posteņi netālu no robežas darbojas ar mērķi identificēt personas, kas sniedz atbalstu nelikumīgiem robežas šķērsotājiem. Vairums šoferu pārbaudes uztver saprotoši. Papieri, ko tev? Darbs ar darbs, ko nepadarīt? Man darbs, ņem darbs. Pēdējais gadījums burtiski bija šajās brīvdienās, kad tika konstatēta kravas automašīna, furgons īsnībā, Iveco markas ar Vācijas reģistrācijas numuriem un tika aizturēts 13 nelegālie migranti. Šogad krimināla procesi uzsākti pret vairāk nekā 30 personām, pārvadātājiem no Latvijas, Ukrainas, Rumānijas un citām valstīm. Ausmas Prukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.